Līdzīga grozība kā 80. Gadu sākumā, kad notika Rīgas radio un televīzijas torņu būvniecība, šeit atgriezīsies nākamā gada pavasarī. Torņa vizuālā risinājuma autora gruzīnu arhitekta Kimaniku Radzes iecera tiks papildināta. Ceļu uz torni rotās dārzs, kas ieņems Latvijas valsts robežu kontūras formu. Paplašināsies torņa pakājē esošās telpas. Kopumā publiski pieejami būs 30% no torņa platības. Tur būs gan inovāciju, gan zinātnes centrs, gan izstāžu zāle. Apmeklētājiem atvers arī daļu torņa pagraba telpu, kur būs apskatāma pazemes bumbu patvertne, bet starp torņa kājām tiks iekārts Fukos vārsts. Tur ambīcijas ir pietiekošas. Mēs gribam, lai viņš būtu augstākais pasaulē, 72 metri, lai viņš būtu smagākais pasaulē. Bumba būs pus tonu smaga un pus metra diametrā. Augstāk aizvien lielāk izaicinājumu tiem, kam bail no augstuma. 94 metru augstumā atgriezīsies restorāns Vēja Roze, bet 97 metru augstumā ar aviāciju nesaistīti cilvēks ir sāks pukstēt vēl straujā. Tur būs 6 no torņa sienas izvirzīti stikla kubi. Nākamajā līmenī pie 134. Metra režģots balkons, kur apmeklētāji varēs ķert vēju vai otrādi. Bet īsteniem adrenalīna medniekiem derēs pastaiga par robežu 224 metru augstumā. Projekta izmaksas ir 50 miljonu eiro. Lielāko daļu izdevumu seks radio un televīzijas centrs, bet atlikušo aizņemsies bankā. Tieši ekonomiski nevaram teikt, ka viņš ir pilnīgi var pateikt, ka būtu droši, ka tas ir rentables. Šodien šādu nebūvētu. Uzbūvētu trīs maziņus. Bet iereiz tāds objekts ir, tad mēs redzam uzņemies atbildību, ka viņš ir jārekonstruē, kāda daļa noteikti varētu palikt arī nerentabli. Ierasti mierīgajā Zaķisalā turpmākajos gados valdīs netipiska rosība. Nākamos 4 gadus rekonstruēs torni, bet tad būvniecības aktivitātes pārņems uzņēmēji, ka šeit būvēs dzīvojamās un biroja ēkas. Tas paredz arī jaunu ielu un infrastruktūras izbūvi. Tā koncepcija ir apstiprināta, ka šeit pārskatāmā nākotnē varētu būt mājokļi, varētu būt ģimenes, varētu būt bērni. Arī faktiski blakus Zaķisalas televīzijas centram arī tiek domāts par attīstību, tā kā Zaķisala ir tāds diskusiju objekts šobrīd. Ja radio un televīzijas torņu pārbūves darbi sekmēsies raiti, tas būs pabeigts jau pēc 4 gadiem. Madara Ābeltiņa, Ēvars Erdmanis, Latvijas televīzija.